Čau! Čau! Esam dziļi mežā, bet labi, cik dziļi tu vari iet Latvijas mežos. Iesim pamazām iekārtot telts vietu, patestēsim arī visas naktas ugunskuru, pameklēsim meža zeltu. Zinu, ka varbūt meža zelts daudziem asociējās ar gailenēm, bet tā šoreiz nebūs gailens. Bet par to vēlāk sāksim darīties. Skatās, kā mums ies. Šeit būs arī mūsu telts vieta. Riņķī daudz kritušu koku arī izmantosim malkai, un daļa būs gultām. Var teikt, ar pēdējo sniegu piespiedām telts malas, lai mazāk vējš tiek klāt. To pēc tam patestēsim, pastīsimies. Izņemam ārā tās sunas, salikām tepatās, lai piespiež telti. Ļoti labi noderēja. Un šis jau iet cauri. Tālūk. Telts ir gatava, krāsniņa arī ir uzslieta. Tagad atliek atrast kurināmo, iekurināt krāsni, lai sāk zeme silt, un turpināsim darboties. Iekurināsim krāsni, lai sāk viss silt. Iekuram izmantošu džutu un kartonu gabalu, kas ir izmērcēts parafīnā. Galvenais, lai ir pūkains. Nu jau aizgāja. Tikai tāpatās, kā pagaršīs būs jāpaceļ augstāk, lai zem nesāk kūpēt pārlieku. Iesmeklēt vēl malku. Krāsnes jau ir ļoti labi iesilusi, tā ka bez cimdiem viņi nepacels. Var just to mitrumu, ka zeme žūst. Pamatīgi pietam. Šis būs gultai. Pieļauju, ka šis arī. Galu jau savācām. Šis vēl tāds nesen kritis izstās.
Tu vari sākt šodien gultām, sāk zāģēt. Jā. Zāģi platumā. Cenīgais var kaut kā savādāk viņu tev nolikt, lai tev vieglāk būtu zāģēt. Maiši gulums. Apakšā, vai ne? Vai ne? Tagad viņš kustēsies. Pamēģini tagad. Ļoti labi. A few moments later. Vēl uz priekšu, lai man ir brīva vieta. Jā, Labi? ļoti labi. Bija doma, kā pamatu izmantot šito te koku tam ugunskuram, ko mēs gribām pamēģināt. Bet par cik šis ir pārāk slapjš, šis laikam zem sniega stāvējis. Pamata baļķis būs šis. Pārzāģiesim uz pusēm. Redzēs, kas sanāks. Ir pamata baļķis, ir virsū kas degs. Un vajadzētu vēl katrā sānā vēl pa 2 dabūt klāt. Un tik pēc nepieciešamības pabīdīt viņus uz priekšu, lai turpina degt. Un tādā ziņā viņam vajadzētu ļoti ilgi degt. Un siltumā visam vajadzētu nākt uz mūsu pusi. Nu, paskatīsimies, pamēģināsim, sanāks vai nē. Aizlidoja viens ķīlis pa gaisu, palikām bez viena cirvi. Nu nekas. Tā, gultām gandrīz viss ir. Jā, jāmeklē priekš gultām vēl 2 gabali, tad jau lielākais darbs būs izdarīts. Potenciāli varētu būt. Mēģinam iekārtot gultas. Jāparbauda, vai izturēs. Krāsas ļoti labi sildās. Mazliet iestiprināsimies, pirms turpinam darbus. Un tad jau principā, jā, vakara finiša taisni. Vēl jau, kur mēs viņu noliksim, no kā mēs ēdīsim. Kāds mums ir zemākais bluķītis? Nav jau neviena. Gandrīz ideāli. Jā, principā 2 baļķi otrai gultai jāatrod. Gultas tai gatavas. Jāsakurina ugunskurs. Tas jau vairāk uz vakara puses vakariņām tā. Un galvenais vienkārši paskatīties, kā potenciāli tas tur deg. Lūks, te baigi daudz. Uz to. Un perfektā līmenī. Tur. Kāpēc ir karsts?
Rauku mazgāšana tāda primitīva, bet nu funkcija pilda. Būs labs. Karsts. Jā. Un jāļauj pišķāds kaisāk deg. Esam kārtīgi iestiprinājušies un pabridīsim, paskatīsimies mazliet pa mežu. Jāatrod vēl 2, nu ideālā gadījumā 3 baļķi priekš gultām. Un jā, pameklēsim meža zeltu, vai kas ir vienkārši nokritušas priedes vai egles zars, kurš ir pilns ar sveķiem. Šis varbūt varētu būt kā variants. Kādu laiciņu apakaļ jau ir kritusi. Līdz ar to tie sveķi attiecīgi zaros ir sakrājušies, vienkārši atrast tādu, kurā viņš ir vairāk sakrājies. Maksimāli tuvāk stumbaram arī zaļējam nost. Un redzēt, ka viņš ir tāds, ka viņš nav balts, ka viņš ir tāds sarkanīgāks. Tie visi pilni sveķi. Un pats zars arī reka pilns ar sveķiem. Ja viena puse ir riktīgi sarkana, tā otra puse tikai daļai vēl. Tā kā jāpazāģē vēl un jāapstās, cik tālu viņš iet. Maza gabaliņš, bet pilns ar sveķiem. Ugunskura šādi ļoti viegli iekurināt. Pēc tam parādīšu kā. Baļķus dabojam, tad varam doties atpakaļ. Kā tur teici par zāģēšanu? Es savu vīrieti mājās nezāģēju. Es braucu uz mežu zāģēt. Tā kā jā, ja jūs sīvieti mājās jums zāģē, sūtiet viņu uz mežu. Mums šajā. Kaut kā tā. Pagaidi. Es ielikšos kājas. Es bišu atlaidīšos. Viņš ir pārsteidzoši vienā līmenī taisns. Te ir ērtāk nekā es biju gaidījis. Un kopā sanāk baigi labā stabilā gulta. Nebija iedomājies, bet bija līdz gumijas, ar ko nostiprināja. Viens bija krāsnā, ko nostiprināja, otrs bija, ar ko arī šito te pie somas piestiprināja, bet viņi baigi labi izrādās kalpo arī, lai matrac turētu. Es ātri pāris vārdos par šo ciru parādīšu, pastāstīšu. Es zinu, ka līdzīgs vienu brīdi bija viedā, ko varēja dabūt pa uzlīmēm. Skaitās tāds daudzfunkcionāls un pārgājienam diezgan ideāls. Viņš, man liekas, skaitījās 7 vai 6 vienā. Tad, teiksim, komplektā viņam nāk krams nāk līdz, svilpīte, pats cirus ar čeholu. Cirus nav slikts, viņš ir viegls savā ziņā ar visu čeholu kopā un svars bija nepilni 600 grami. Bet jā, vienā pusē cirvis, āmurs, te arī vēl ar, teiksim, kaut kādu striķi vajag pārgriezt, par cik vidus viņam te ir tukšs, apakš nāk vaļā un it kā bija rakstīts, ka bija jābūt zāģim, bet tas ir nazis, bet tāpatās, ka viss ir vienā diezgan kompakti un praktiski. Vienīgais, ka jā, kad malka, kas ir lielākā diametrā, ar viņu grūtāk skaldās, bet ar mazākiem baļķīšiem viņš viegli tiek galā. Tā kā jā, priekš pārgājieniem diezgan labs rīks. Par otru cirus pagaidām neko nepastāstīšu, jo tas ir
Otrs ir jāstais, jāatrod ķīlīts jauns, vai varbūt beigās viss kāds. Paņemsim malā. Jāpaņem mūsu meža zelts. Bet jā, to pašu sveķaino koku ar nāzmi arī vienkārši mazās skaidiņās sagriezes. Talkā uzreiz arī tāpatās ņemam mazliet džutu, ar ko, man liekas, manuprāt, ir ļoti viegli vienmēr ugunskura iekurt. Uztaisē viņu mazliet pūkaināk, lai ir kur dzirkstelē pieķerties. Un viss smuki nodziest. Vajadzēja mazliet vairāk pūkainā paņemt. No priekš vakar viņam ogles jādabū, lai kartupeļus var sacept. Tā kā būs ne tikai šis te jāpakurina, bet vēl klāt. Mazliet pasēdēsim, pačilosim pie ugunskura. Kad jau būs ogles, sāksim gatavot vakariņas. Pulkstens tagad ir 7. Nu, kad būs gatavs ogles, sacepsim gaļu. Viss šīs dienas uzdevumi būs izpildīti. Viens cirvis ir veiksmīgi nobeigts. Nu, pagaidām. Tiks salabots. Mājiņi ir sakurināti, jā. Iekšā šobrīd tur ir 17 grādi. Nu, ņemot vērā to, ka pavasars pa naktīm jau vairs nav tik augsti, bet pa naktī patā sola +2, +3 grādus. Nu, gulēsim siltumā. Abi tiešām ātri. Ui! Šitas, lai turpina žūt. Šitas nāks tā. Gaļa mums ir te. Tā varētu būt, ka karsts, jā. Es domāju, var atstāt tur patās, viņš jau savu siltumu dabūs tāpatās. Kartupeļi cepsies. Jā. Jā. Ja somā ir vieta, tad noteikti var vismaz vienu paņemt cimdu metinātāju līdzi, jo diezgan noderīgs. Nākamā. Beidzies. Tā gaļa pilnīgi runā. Vai ne? Tur viss ir tik karsts. Mēs liksim nākamo uzreiz? Es domāju, ka jā. Es domāju, saceps visu un... Būs tik labi. Ak, Dievs, nopietni. Es jau labprāt ar jums arī pacienātos. Un kāpēc dūmi sāk post man virsū? Sulīgi. Viņi ir ļoti sulīgi. Tagad tāds mango vai persiks.
Kartupeļus varēs ņemt ārā. Nē, ja? Mhm. Nē, nevajag. Nevajag? Tikai vienu. Vienu? Mhm. Ogonī, uz šķīvē. Ar visām oglēm. Nenā, bet... Un gatavs kartupelis. Tā izskatās, kartupelis ir ļoti labi izcepies. Nu, te palīdzēt? Tu jau vari, nu jā, būs labi. Tikai tie dūmi. Dūmi. Varbūt vidiņš vēl nav. Nē, nebūs jau. Pārējie, lai vēl tur pacepās. Nu, bet vēl vajag pacept. Vidiņam arī nav nevajadz. Visu šo izēšanos vēl labāk padarīs kola. Ļoti labi. Es neko negribu teikt, bet būs tāda gulēšana. Man reāli liekas, ka es aizmirsīšu atmosties un krāsniņu piekurdāt. Nu, tā nedrīkst. Nē, es zinu, bet es saku, var gadīties. Ir 10 vakarā un 20 grādi. Mums iekšā ir ļoti silts. Mēs taisamies pamazām uz gulēšanu. Uguns vēl ārā kurās. Kamēr tas izdzisīs, tas būs vēl labs laiciņš. Tā būs šurāk. Tev vajag pieliet šim te brīdim. Patestēt. Es domāju, kāpēc mēs pirms tam neiedomājamies, ka lai nolikt pa vidu baļķīt, lai mums ir galdiņš. Nu labi, tas laikam tikai ir laiku. Tu saproti, ko un kā vajag tikai darot. Uzvilks vilnu zeķis, un tā jau taču būs labi. Izpilni pie tevis? Jā, somā. Tūlīt. Ārprāstīgi silti. Nē. Nestoties to, ka mēs nepaņēmām nekādas piepūšanos matričus, tad ir labāk nekā es biju gaidījusi. Redzēt, ka ir ļoti labi iesils, jā, virs 20 grādiem. Lai es pārbaudu, apgreiz otrādē. Nelīst. Jā, krāsniņi kurās, mums ir silti. Nu, šīs nots arī beigsim šo vakaru un tieks no rīta. Ar labu nakti. Baigi silti. Cheers. Labrīt. Nevarēs jau padzerties viņa karstumos. Maziem malciņiem. Kafija ir izdzerta, var sākt gatavot arī brokastis. Jā. Zupa sildās, bageti arī sildās. Būs baigi labās brokastis. 8 no rīta ārā ir 5 grādi. Mūsu telti ir 27 nepilni.
bageta arī baigi karstā ir ar zemes piegaršu vēl, jo viņi pāris reizes mums nokrita. Paldies. Karsts. Meža garša. Maize ar meža garšu. Tas ir tik augsīgi. Tagad tikko no krāsņas. Jā. Zupu notiesājām, brokastis esam pēduši, izdzersim vēl pa kafijai ar saldo, un tad jau sāksim taisīties. Padziest. Vēlreiz jāpārlo. Mums ir. Te viss tās smagi. Tāpēc vaļos svars nav mainījies. Cik smags bija vakar, tik smags šodien. Tas bija viss. Tas šim piedzīvējumam būs arī viss. Daudz ko jaunu uzzinājām, daudz ko pamēģinājām. Vēl viena nakts mežā ir aizvadīta. Nakts bija mierīga un silta. Brīžiem varēja dzirdēt, ka kāds tālumā kaut kur staigā, bet negājām pārbaudīt, kas tas īsti ir, bet gan jau kāds buks. Paldies, ka bija ar mums.
tiekamies nākamajos piedzīvojumos. Čau! Čau!